Re, viss ēters ir te! Mūsdienās vai ikvienam kabatā ir vietāronis un pateicoties tam dažādi saziņas veidi šķiet pašsaprotami. Taču vēl nesenā pagātnē, lai piezvanītu, vispirms bija jāsazinās ar telefonu centrāli, jāpiesaka sarunu un jāgaida savienojums. Kā attīstījušās telekomunikācijas un cik nozīmīgi ir kvalitatīvas sakari, var uzzināt, apmeklējot Cēsu vēstures un mākslas muzejā tapušo izstādi Halo Cēsis. Ja vienāko Cēsu vēstures un mākslas muzeja fojē, apmeklētājs sagaida telefonu būdiņa. Tādas no Latvijas pilsētām labu laiku kā nozudušas. Muzejam šo izdevies aizgūt no kādas privātās kolekcijas. Savukārt izstāžu zāles bēniņu telpā tapusi plaša ekspozīcija, kas veltīta Cēsu telekomunikāciju vēsturei. Izstādes mākslinieks atklāja, veidojot ekspozīciju, viņš vēlējies atklāt sakaru būtisko nozīmi sabiedrībā. Runājot, protams, ar šitiem sakarniekiem un veidot to vēsturi, saprotu, cik tas ir liels panākums un cik svarīgi tas ir ne tikai valsts veidošanā, bet arī, lai saglabātu to tautu un to valsti. Izstādes tapšanā, vecot dažādus materiālus un iekārtas, aktīvi iesaistījušies kādreizējie Cēsu sakaru nozares speciālisti. Viens no viņiem, Ivars Liepiņš, stāsta, ka 1961. Gadā Cēsis bija pirmā pilsēta ārpus Rīgas, kurā sāka darboties automātiskā telefona centrāla. Šim mērķim šeit pat Cēsīs tapus īpaša iekārta. Elektromehāniska iekārta ar daudziem kontaktiem. Viņa bija tā, kas ražoja visus centrālie nepieciešamos signālus, gan centrālas atbildes signālu, aizņemtības signālu, izsaukuma kontroles signālu. 80. Gados Cēsīs sākās sava veida cīņa par jaunas telekomunikāciju ēkas celtniecību. Būvdarbi sākās 1988. Gadā, bet ēku pabeidza 1994. Gadā. Jau pēc diviem gadiem Cēsis kļuva par pirmo pilsētu ārpus Rīgas, kur visas abonementu līnijas ieslēdza ciparu tīklā, un ik viens cēsinieks bez operātora starpniecības varēja piezvanīt uz jebkuru pasaules valsti. Kādreiz tas bija jāpiesaka saruna, tad nozīmē laiku, kad tas būs, tad pieslēdzās attiecīgie pārbaudes dienas, lai varētu pieslēgties, dabūt informāciju, ko katrs cilvēks tur runās vai viņš pareizi runās. 90. Gados Cēsīs attīstījās arī leģendām afītais uzziņu dienests 1188, kurš vēlāk kļuva par daudzu Latvijas telekomunikāciju nozares speciālistu kalvi. Šeit strādājas arī draugiem grupu līdzdibinātājs Agris Tamanis. Tie, kas strādāja 90. Gados Cēsīs ar cipartīklu iekārtošanu, ar 1188, principā visi aizgāja uz augšu un arī tālāk pasaulē. Telekomunikāciju ekspozīcija ir ļoti plaša. Izstādē aplūkojami dažādu laiku un ražotāju analogie telefoni. Tāpat arī sabiedrībā zināma cilvēku kādreiz lietoti mobīlie tālruņi. Eksponēts arī portatīvais dators, kuru 1996. Gadā piešķīra Cēsu sakarniekiem un kurš aizvien ir darba kārtībā. Lauri Jansone, Reinis Žagriņš, Vidzemes televīzija.